Re, viss ēters ir te! Tekstila rūpniecība un apģērbu ražošana Latvijas tautsaimniecībā ir viena no svarīgākajām nozarēm, kuras uzņēmumi produkciju pārsvarā eksportē. Vairāk šūšanas uzņēmumi norāda, ka pieprasījuma netrūks, taču darba roku gan, situāciju pat raksturojot kā kritisku. Potenciālajiem darbaņēmējiem gan aktuāls ir atalgojuma lielums. Šūšanas fabrikā Nemo, kam filiāls ir gan Krāslavā, gan Gulbenē, gadā saražo vairāk nekā 130 tūkstošu apģērbu. Pieprasījums esot liels un rinda ar pasūtījumiem aizpildīta jau līdz aprīlim. Uzņēmumā nodarbināti kopā 150 cilvēki, taču ar to nepietiek. Esot aprēķināts, ka darbinieku skaitu varētu pat trīskāršot, ja vien būtu, kas strādā. Nu jau 20 gadus neviena šuvēja valsts iestādēs nav sagatavota, ja nu, vienīgā atruna ir, ka šuvēji tiek gatavoti cietumos vai Alsveču speciālajā iestādē. Situācija ar šuvēju trūkumu esot kritiska. Jauni spēki industrijā neienāk, bet veci aizejot pensijā. Arī tādi labumi kā prēmijas un veselības apdrošināšana jauno šuvēju piesaistīšanu neveicina. Neliels atspaids gan esot nodarbinātības valsts aģentūras programma apmācība pie darba devēja. Trīs mēnešu laikā mēs apmācām tos speciālistus, kuriem būtu jākonkurē ar Portugāles speciālistiem, kur ir koledžas, kur ir speciālā apmācība gadu garumā, kurā iznāk cilvēks, kurš spēj uzšūt trīs reizes ātrāk, es nepārspīlēju. Uzņēmumā Guntē, kurš darbojas Rīgā jau 50 gadus, par problēmām nozarē izskās līdzīgi. Tiesa gan, Covid laikā šeit darbinieku skaitu nācies samazināt no 24 uz 7. Taču kā galveno problēmu darba roku trūkumā saredz, slikti sagatavot jaunie speciālisti. Katastrofāli trūkst. Un arī visas tās praktikantes, kas nāk no tām dizaina skolām, nu, viņas vispār nekur nederīgas. Un arī tie divi gadi attālināti, ko viņas ir mācījušās, ja? Viņas vispār neko nemāk. Absolūti, jo daudzām nav šī mašīnas mājā, nekas viņas neko nav mācījušās. Šobrīd Nemo gan ir izdevies piesaistīt dažus darbinieks no Ukrainas, kuri šeit ieradušies kā bēgļi. Krāslavas filiālē šobrīd strādā ap 10 ukrainietēm, tikmēr Gulbenē vairs neviena. Es gan nevarētu teikt, ka man būtu kas atteikts, nē. Taču tiešām, ja būtu iespēja Gulbenē man nu, iedot dzīvokļus, pašvaldību dzīvokļus, vai vismaz, es nesaku pa brīvu, nē, tas ir normāli apmaksājami dzīvokļi, bet iespēju šo te īres iespēju, tad es noteikti man būtu vismaz vairāki ukraiņi šeit palikuši. Vietverā par dzīvojumā fonda atbalstu skaidro, primārais pienākums esot izīrēt dzīvokļus par zemām cenām sociālajā sfērā. Nu pat arī ieviesta programma uzņēmēju atbalstam. Atveruši iespējas izīrēt pašvaldības dzīvokļus arī uzņēmējdarbības vajadzībām. Attiecīgi var pretendēt Gulbenes pašvaldībās svarīgās nozarēs pēc attīstības programmas uzņēmēji un attiecīgi darbinieki, kuri var stāties uz šādu dzīvokļu rindu. Nesen esot pabeigta 4 dzīvokļu iekārtošana šādam mērķim. Sarunai ar RTV deleģētais pašvaldības pārstāvis par Nemo situāciju neesot zinājis, taču piebilst, ka vietvara ar dzīvojumo platību palīdzējis vairāk nekā 200 ukraiņu bēgļiem. Santa Adamson, Mārtiņš Jakobsons, Vidzemes televīzija.